Čau! Šoreiz būs stāsts par otrās guļamistabas krāsošanu nobeiguma darbiem. Jā, protams, tā šī guļamistaba pārvietīsies pa viesu guļamistabu plus darba telpa. Datorgalds un vispārējais. Šajā stāstā redzēsiet, kā tika aiztaisīt lūka, špaktalēt, krāsot griesti, krāsot sienas, protams, arī ielēju izlīdzinošo grīdā. Bet tikai man tā interesanti, es nezinu, kāpēc tas izlīdzinošais ir tāds bišķi smirdošs pasākums, laikam tas polimēra efekts, bet ceru, ka pazudīs tas maka. Jā, ja jums patīk šāda veida saturs, liekam like, nepatik, dislike. Ja neesat abonējuši, abonējam un gaidām nākamos video. Tā! Doma sākt pabeigt arī otro guļamistabu. Bardaks ir liels. Palīdz ar fiksti kaut ko izrevidē, ko vajag, ko nevajag. Palīdzēs man izsviest kaut ko ārā. Papriekš jāsavāc bardaciņš. Un tad varēsim sākt špaktelēt. Pirmā kārta ir nogruntēts. Rupjā špaktelēšana arī. Jāiztaisa šitā lūka būs, jo tagad es viņu verandā likšu. Un, protams, arī te visi satraumēts. Bet nekas traks nav. Protams, arī ar akrilu visi jāizstrādā. Viss tās vietas, šitam būs vismaz normāli izkaltis, vairāk nekas nestaigās. Akrila ciet un vairs arī problēmas nevajadzētu būt. Nedaudz mainās plāni. Šī istabiņa kļūs par viesu guļamistabu vai arī darba istabu. Viesis tā kā šādi tad tikai ir. Un tad izmantos arī kā darba istabu. Šī vietā nāks dators. Protams, ar vienu pa mazu. Un doma uzraut viņu augšā. Trīs stepseļus ielikt. Bet negribās šitan, kas saka, griezt ārā. Bet redzēsim, pamēģināsim, vai es varēšu vispār izborēties. Ja nevarēs, tad griezīs. Bet sākumā izborējam šitos, izskaļam ārā un mēģinam izborēt cauri. Tā, vēl vien šitāds te jānopērk, lai var pielikt klāt. Bet tagad jāizborē cauri. Kabeli dabūja cauri, te bišķītiņi būs jāpielabo, bet tas nav, ka tev viss jāpielaboja. Kniebi jau noslieko. Uzmaisam uniflotu un liemējam visu to iekšā, izsūcam putekļus. Izraujam tur, kur nāks kabelis iekšā. Pārbaudam, vai viss deg. Viens man pietrūka šādi, es nopirkšu un pēc tam viņu samaukšu klāt. Nekāda tādēļ traģēdija kā nav. Viņš tur būs jāpieļ šī, bet tas nekas. Es domāju, ka man ir viss trīs ir. Labi, nekas. Vai galst. Tagad vajadzētu aizdarīt to vietu, kur bija domāta lūka. Tā kā verandu uzbūvēju, tur likšu lūku un šitien vairs nekas tāds nevajadzēs. Lai atrastu, kur ir skrūves, es izmantoju magnētu. Šī vietā ir skrūva. Magnēts turās, viss.
te arī ka viņi ir atrasti. Malas ir noņemtas, te bišķi nogriezts. Jāsaskrū vēl profili. Pa vidam vēl kaut ko jāieliek. Jānosiltinā putuplastu. Tā no iekšpuses vairs nav jāčikinās. Un jāskrūvē reģips būs. Putuplasts pielīmēts. Un tagad varam likt profilus. Amizanti, bet ar dažādiem gabaliem. Bet ir ciet. Atliek visu aizšpaktelēt un nogruntēt. Un tagad viss tas brīnums ir jāizšpaktelē ciet. Šie un šitas caurums arī aizbrauc ciet. Viss ir rūpīgi jāiespiež iekšā, lai pēc tam laika sākās visādi brīnumi. Nākamie pirmā kārta nokaltīs. Un tad likšu vēl vairāk vietas, lai viss izlīdzinātu, lai paliek normāls. Un tagad jāņem ar akrilu, jāizspiež visu stūri ciet. Lai neveidotās plaisas nākotnē. Es paņemu logu šķidrumu, ko logu mazgāt. Uzsmidzinām. Noveltam šitā paša stūrīti. Viss, un tā visu stūrus. Un būs labi. Tagad sāksim smalko špakteli, orgipsu. Viss smalkums ir jāapstrādā. Ņemam pampu, pārbaudām visus sīkumus. Visi sagatavot, visi putekļi ir iztīrīti, visi stūri izsūti. Varam sākt otrā kārtas gruntēšanu. Pirmā kārta bija nogruntēta jau sen jau. Tagad atliek tā sākā otrā kārta. Visi stūri ir nokrāsoti. Tad jāņem visi plakni cauri. Tagad nogruntēsim grīdu, lai var pēc tam uzlaist virsū izlīdzinošo. Es izmantoju mīra izlīdzinošo. Tad es saprotu, ka jāizmanto ar viņu pašu gruntēm. Kā jau vienmēr rekomendēju. Viņu vajag viens šitas bumbulis par 3 litriem. Tās arī ir 3 litru ūdens ieliet. Un ar makaviku jābūt, kā bīrsti jābūt tā iekšā. Labi, laucam. Viņš ir paredzēts aptuveni 10 kvadrātiem. Man arī aptuveni tīri, ka 10 kvadrāti. Samaistam. Ņemam instrumentu un sākam mālēt. Protams, vajadzēja varbūt viņš kvadrāti darīt, priekš nogruntēt un izlīdzināt grīdu un tad krāsot. Labi, tā ir gruntene, tas sīkums.
Ja kasīt jau visu varēja dabūt nost. Sāksim liet virsū izlīdzinoša grunteni nokaltus. Pirmo reizi, ko tādu dara, izmantoju šito te Mīra 670 cemplā. Jāmaisa viens maiss uz aptuveni 4,75, 5,25 litru ūdens. Ņemam mikseri un jāmaisa 2 minūtes. Un tagad jāsaka liet no vienas malas. Izlīdzinošais ir salikts, kā saka, saliets. Atliek gaidīt, kad žūst. Ķipa pēc 2 stundām drīkst kāpt virsū. Pēc 6 jau var otrā apstrāde un pēc, laikam, pēc 12 vai vairāk bija, var jau ķipa flīzēt un vispār jau man tā kā flīzēt nebūs, un tas neuztrauc, man galvenais ir uzliec. Un pēc tam nāks virsū tepiķis. Sāksim krāsot griestus. Paņemam krāsu, protams, sakratam. Tagad ņemam plato rullīti un krāsojam visu plakni. Jāsāk krāsot sienas. Es darīšu pa vecai metodei mirs, likšu spakteļlāpstiņu ar potiņu, un pēc tam mazo rullīti un tad ar lielo rulli. Un te viens ieteica ņemt rozā, bet tagad es nebiju veikalā, tad neko darīt. Labi, un maucam. Tagad paņemam mazo rullīti. Un prātīgi nobraucam. Tagad ņemam lielo rulli un pa plaknēm aiziet. Šitas jāliek atpakaļ, savādāk siltā grīda nestrādā.